Re, viss ēters ir te! Rīgā sācies otrais starptautiskais koru konkurss Rīga dzied, kura laikā notiek skanīga sāncensība par Imanta Kokara koru balvu, pulcējot kors no sešām valstīm un piepildot leģendārā latviešu diriģenta Imanta Kokara sapni. Rīgas tradīcija kopainā iedibināt starptautiskas koru sacensības, kas norit priekpilnā gaisotnē, atklājot izcils mākslinieciskos rezultātus. Latvija ir tik populāra jau pasaulē ar savu koru dziedāšanu, kad būtu grēks to nerādīt. Katram, kas vēlās uz šeit uz vietas, ko tad mēs darām, kā mēs dziedam. Un, protams, ļaut arī pašiem sev parādīt, jo tā sacensība koriem ir līdzīga mazliet kā sportā. Viņi varbūt nav tik azartiski, bet tajā pat laikā, protams, ka sacensības arī Latvijā koriem, koru kari, tāpat arī pasaulē koru konkurss. Tā, man liekas, ir tāds laba savas formas un savu varēšanas uzturēšanas lieta. Atklāšanas koncerts sākumā kā īpašie viesi uzstājās pasaules slavenais jauniešu koris Kamēr. Pēc tam koncerta priekšnesumas sniedz kori no Igaunijas, Polijas, Bulgārijas un Fēru salām. Līdz visbeidzot visu zāli kājās uzrāva Rīgas Doma kora skolas gospeļu koris, kurā azartiski dzied džeza un muzikālā teātra nodaļas audzēkņi. Viņi iedusmo mani, tā nav problēma, ļoti daudz, kas korī notiek, ir viņa paša iniciatīva, un man atliek vien pabīdīt viņus pareizajā virzienā. Godīgi sakot, mēs nedomājam kategorijā sports. Mēs šoreiz nedomājam kategorijā sports, jo mums šī dziedāšana sagādā tik daudz prieka, ka katru reizi, kad mums ir publika, jaunieši vienkārši uzplaukst. Īstās sacensības sāks šodien. Četru dienu laikā dziedātāji mērosies spēkiem 9 kategorijās. VEF kultūras pilī notiek gospeļu koru konkurss, turpinās vecās Svētās Ģertrūdes baznīcā kā garīgās mūzikas konkurss, bet piekdien Latvijas universitātes aulās sacentīsies Latvijas kori, lai finālā starptautiska žūrija varētu atlasīt tos labākos korus, kuri būs tiesīgi sacensties par Imanta Kokara balvu. Dziedāšana ir universāla valoda, kuru mēs visi zinām, visi sajūtām ar sirdi. Kā šeit, tikko uzstājās gospeļu koris un visus aizrāva. Dziedāja ar prieku, un tā ir viena no galvenajām lietām, runājot par mūziku. Žūrijas uzdevums ir motivēt korus, jo jūs redzat prieku, ar kādu viņi dzied, un kaut kā stimulēt to. Tas, protams, ir grūti būt kritiskam un tajā pašā laikā domāt, ko es darītu kā diriģents, kā uzlabot un kā rīkotos kā dziedātājs. Dziedāšana ir kā relaksēšanās no stresa. Man tā līdzinās terapijai. Dziedāšana nozīmē visu. Mēs esam no Fēru salām, un tas ir veidojies vēsturiski. Piemēram, kad nebija papīra, visu izteica dziesmās. Noslēguma ceremonijā pirms konkursa rezultātu paziņošanas un galvenās balvas pasniegšanas koncerta apmeklētājus priecēs īpaši izveidotais festivāla koris, kas atskaņos starptautiskos koru pasākumos populāras un koru olimpiādēm īpaši sacrētas dziesmas. Aneta Lesīte, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.